300 tūkstoši eiro, lai izveidotu filmu, kas skaidro latviešu leģionāru gaitas. Šādus līdzekļus kultūras ministrija iepriekšējā ministra vadībā bija ielikusi 23. Gada budžeta prioritātēs. Tikai naudu deva nevis piemēram caur kinocentru kā ierasts, bet gan Latvijas Nacionālajam vēstures muzejam. Veids, kā tas notika, radīja aizdomas, ka nauda mērķēta jau konkrētai iecerei. Šis un vairāki līdzīgi priešlikumi iepriekšējos gados bija iegūši atbalstu caur tā dēvētajām deputātu kvotām vai Latvijas valsts mežu ziedojumiem. Mēs šobrīd novirzam nozīmīgiem kultūras mantojuma objektiem un pasākumiem nauda no valsts budžeta. Vēstures muzejs tolaik gan atzina, ka viņi nebija lūguši naudu šādam mērķim. Budžeta prioritāte parasti nozīmē, ka nauda vajadzīga svarīgajiem, neatliekamiem tēriņiem. Ko īsti muzejs iesācis ar piešķirto naudu, tas situācijas attīstību komentēt nevēlas, atsūtot īsu atbildi. Kultūras ministrijas iniciētais projekts par video materiālu gatavošanu par latviešu leģionu tēmu netika tālāk attīstīts. Tā īstenošanai iezīmētais finansējums līdz muzejam nenonāca. Tas būs šogad? Tas būs tik līdz, vēstures muzejs būs izdarījis savu darbu daļu. Bet kas ir tā viņa darba daļa? Jūs varat viņu darba daļa ir procedūras, saprast, kādā veidā viņi šo finansējumu virzīs precīzi no plānotiem mērķiem. Respektīvi, ko viņi īsti ar to darīs, ja? Jā. 23. Gada budžetā 200 tūkstoši eiro kā prioritāte atradās arī Purvīša muzejam, privātam, vēl neakreditētam. Tā vadību pirms diviem gadiem pārņēma Žanete Jaunzeme Grende, kura savulaik bija Nacionālās apvienības virzīta kultūras ministre, un kuras padomnieks tolaik bija arī Nauris Puntulis, kurš savukārt ministriju vadījis pēdējos 4 gadus. Pirmais piešķīrums no valsts Purvīša muzejam bija 22. Gada budžetā deputātu kvotu veidā, nākamais jau caur 23. Gada budžetu kā nozīmīgam kultūras mantojuma projektam. Kopā abi piešķīrumi veido 300 tūkstošus eiro. Nu, lielākās izdevuma pozīcijas, protams, ir muzeja darbinieku algas, tie ir pētnieki un krājums, rekums ir krājums kapis un vāk kopā visu to krājumu, jo uz to brīdi, kad mēs sākām, mums nebija krājumā nekas. Jā, un uz šobrīd jau mēs esam savākuši dažādu veidu priekšmetus, kuri kaut kādā veidā ir saistīti ar Vilhelmu Purvīšu, ar Vilhelmu Purvīšu dzimtajām mājām. Protams, tās ir izstāde, tās ir ekspedīcijas. Jā, tas viss. Jā, mēs redzam atdevi. Šīs naudas izlietojumam arī seko līdz mani kolēģi un muzeju eksperti. Tātad tur ir gan sakārtota teritorija, gan veidotas ekspozīcijas. Līdz ar to finansējums izlietots ir atbilstoši plānotiem mērķiem. Nomainoties valdībām, arī jaunās kultūras ministres Agneses Loginas iesniegtajās nākamā 24. Gada budžeta prioritātēs atkal bija iekļauti 200 tūkstoši Purvīša muzejam. Būtu ļoti izbrīnīta no šīs valdības puses, ja viņi ir tā kā uzsākuši 22. Gadā to Vilhelma Purvīša muzeju kopā ar mums veidot, un ir nauda gan 22., gan 23., gan daļai no 24., kāpēc gan nefinansēt Purvīša muzeju arī 24. Gada otru pusi. Šis dokuments ministru kabinetā tika skatīts tikai 10 dienas pēc valdības apstiprināšanas, un, kā saprotams, no Loginas teiktā, tā pamats veidots vēl iepriekšējā ministra laikā. Manā skatījumā šī jaunajā valdībā vajadzēja realizēt tās prioritātes, kuras bija noteicis es, proti atalgojumus kultūras nozarē, pirmkārt jau dziesmu svētku kolektīvu vadītājiem, pēc tam profesionālo mūziķu asociācijām. Tā kā vajadzību bija daudz vairāk nekā pieejamās naudas, Purvīša muzeja finansēšana tomēr atsaucību neguva. Prioritāte bijusi atalgojuma celšana kultūras iestādēs. Es no savas puses vēlos izveidot un atbalstīt godīgus noteikumus visiem, nevis tiem, kas ir pietuvināti politiķiem tikai. Plānojot nākamā gada budžetu, šī valdība vienojusies, ka jaunām valdības programmām un prioritātēm tiks sadalīti 783,5 miljoni eiro un lielākā daļa no tā, jeb gandrīz 500 miljoni, paredzēti trim galvenajām prioritātēm – drošībai, izglītībai un veselībai.
Nākamais lielais jautājums, tā kā mēs raugamies no Finanšu ministrijas, ir vai attiecīgā nozara ir pietiekami finansēta vai arī nepietiekami finansēta. Kultūras gadījumā nu, mēs esam kultūru esam krietni finansējuši. Mēs salīdzinām to ar veselības nozari vai sociālo nozari. Kultūras ministrijai nākamgad papildus iespējams sadalīt nedaudz vairāk kā 5 miljonus eiro. Lielākā daļa no tā gan aizies algu audzēšanai par dažiem procentiem nozarē, tai skaitā Nacionālajā operā. Pirmajā piegājienā gan nav izdevies atrast risinājumu amatieru kolektīvu vadītāju atalgojumam, kam paralēli tiek meklēts pareizākais veids, kā to darīt.